Pilnīgi nenormāli, ka Latvijā 30 jau gandrīz gadus pēc neatkarības, pēc PSRS okupācijas, ka mēs vēl ar vienu redzam, ka cilvēki, un šajā gadījumā tie ir Krievijas militārie pensionāri, ja būsim atklāti, tie nav nekādi veterāni, kas no otrā pasaules kara, ja kuriem vairāk kā 90 gadi, ja tādi ļoti mazi. Un runa šeit ir tiešām par tiem Krievijas militārajiem pensionāriem, kuri veido to kodolu. 9. maijā, ja, kur mēs redzam šos te apkārušos ar ordeņiem, ja, PSRS armijas formās, tad šie tie militārie pensionāri, kas bija piederīgi faktiski okupācijas armijai. Ja, okupācijas armijai daļa no viņiem pat cīnījās ar nacionāliem partizāniem. Un šodien neatkarīgā valstī ja, viņi lepojās ar visām šīm te regālijām, ar šo te PSRS armijas formu, nu tas ir pilnīgi nepieļaujami. Tas ir, daļēji tas ir varbūt pierasti, ja, bet tas ir pilnīgi nepieļaujami, un es domāju, ka nu, neviens nevarētu iedomāties, ka, piemēram, Izrēlā kāds staigātu nacistu formā, ja, bet Latvijā šeit padomju formās staigā, un es domāju, ka tas provocē cilvēkus, tas aizvaino gan upurus, gan viņu radiniekus, un tāpēc es arī iesniedzu šos likuma grozījumus. Pašreiz mums Latvijā ir tāds tiesiskais regulējums, pēc kura var publiskās vietās staigāt nacistu un arī padomju formās. Latvijas satversmē ir nosodīti nacistu un komunistu noziegumi, un cilvēki, kurš šos noziegumus pastrādāja, bija tērpušie šajās te formās. Ja mums šis likums par tātad publiskajiem pasākumiem aizliedz komunistisko un nacistisko simboliku, tad es uzskatu, ka būtu gluži loģiski, ja būtu arī aizliegts publiskos pasākumos eksponēt šīs te formas. Paldies. Un ar to ir saistīti? Ar to ir saistīti? Visi labi. Jā, abi mani priešlikumi. Pirmais ir tātad par būtību, un otrais ir par sodu. Publiskos pasākumus, kā piemēram, es pieļauju, nu, 9. maija svinības vai kādus citus pasākumus regulē, ko visam cits likums publisku izklēdus un svētku pasākumu droši. Nu, tas mums ir darba kārtība. Tas mums ir darba kārtība, bet uz to mums priešlikumi nav iesniegta. Līdz ar to, ja būsim konsekventi, tad arī tajā likumā vajadzētu likt šādus pašus ierobežojumus iekšā. Runājot par pašu būtību, tas drīzāk būtu jautājums vēsturniekiem, vai... Tas ir pats Šņuris kungs. Tas pats Šņuris kungs. Vai ikdienas policists, pašvaldības vai valsts policists spēs, noidentificēt, kas ir represīvo iestāžu formas tērpi. Respektīvi, vai tiesību normas galvenajiem piemērotājiem, tas būs skaidrs. Tas ir galvenais jautājums. Principā, pēc būtības, tā ir katras valsts izšķiršanās, ko mēs ierobežojam no vispārēji nosodītiem lietām. Jā, viņam vēl kaut kādiem piemēriem līdz, tā kā karta tēkai, tā kā čik, tā kā hokejas kartiņas. Jā, ir drīkst. Nu, šajā gadījumā es domāju, ka, ja ir runa jau šeit par to, kas jau ir iekļauts, tātad karogi, tie karogi arī ir dažādi, ja, un bija visam nesen gadījums, ja, ka pie brīvības pieminekļa tur bija ar svastiku karogs, ja, un bija sūdzība, bet izrādījās, ka teiksim, ka tur nebija likuma pārkāpums. Ja, līdz ar to, ja mēs gribam, tad jau mēs varam atrast jau esošajā regulējumā, teiksim, tos mīnus, ka nu, nevar un var un tā tālāk. Ja. Bet šajā gadījumā iet runa tiešām par būtību. Ja, un būtība jau ir pavisam skaidra, ka tātad šajās formās vienalga kādās. Ja, tātad tās ir padomu formas. Līdz ar to es speciāli šeit arī iekļauju. Ja, nu, plaši visas formas tās ir. Tās ir gan armijas, gan represīvo iestāžu, lai tiešām nebūtu nekas tur policistam daudz jābūt gudram vēsturniekam. Ja.
Un kāpēc tas ir? Nu, tas ir pilnīgi skaidrs, ja vienkārši lai netracinātu cilvēkus, neprovocētu un neaizvainotu tātad upurus un viņu radiniekus, ja, ka šādās formās mēs taču nevaram iedomāties, ka kaut kur Izrēlā nacistu formā kāds staigā. Ja, tas būtu pilnīgs absurds. Ja. Bet pie mums padomju formā staigā. Nu, komēdijā es redzēju. Nu, mēs viņu ļoti redzēju šādām skatā, bet tās Georga Lentes, tas arī? Tā kā iegulstas iekšā jūs priekšlikumā? Nē, tās neiegulstas, tāpēc, ka tās tajā laikā, otrā pasaules kara laikā, lasuvis izmanto. Nē, tas ir visam jauns tāds izdomājums, kas pašreiz nav priekšmets. Jā, labi, Mūrnēc kundze. Jā, paldies. Es tikai mazliet gribētu apmanēt, jo, manuprāt, ir komisijai vispirms konceptuāli jāpasaka jā, lai mēs šo ceļu ejam. Un tad mēs domāsim, kā mūsu policija šos likuma grozījumus var izpildīt. Vispirms ir jābūt konceptuālam jā vai nē, un tad domāsim, kā to izpildīt. Tātad, manuprāt, šīm grozījumam ir jābūt. Tie abi bija noziedzīgi režīmi, kas īstenoja Latvijas okupāciju. Un es domāju, ka šie grozījumi ir paši saprotami. Kā tad tālāk policija ar šo situāciju strādās? Es domāju, ka mēs varam attīstīt dažādas situācijas, arī komiskas bez gala, bet es aicinu tādās neieslīgt. Ir iespējams fotografēt, filmēt, ir pieejami materiāli, arī pēc tam ir jāsāk veidot praksa. Es gribētu teikt arī, ja komisija šos priekšlikumus atbalstītu, tad nekas mūs nekavētu arī kā komisija iesniegt liederīgus priekšlikumus arī publiski izklaides un rāda pasākumu šīs likumā. Es aicinu atbalstīt, manuprāt, tas ir pašsaprotami, teikšu vēlreiz tie avidēja noviedzīgi režīmi, kas veica Latvijas okupāciju. Un ja sāktu veidot praksi, ja arī nespētu, piemēram, kādā pasākumā konstatēt visus, bet ja ir pierādījumi fotogrāfijas, filmēt materiālu, šo praksi var atrast. Paldies. Tā kā atrast man vēl. Kāds vēl? Dace? Jā, es tad tā kā konceptuālas atbalstu, bet droši vien, ka vajadzētu atrunu, ka izņemot kultūras pasākums, jo, piemēram, tur vairāk, diezgan daudz izrādes nevarēs rādīt brīvdabā, kā, piemēram, vecstāvs, kur mums kartūks ir gan acīs problēma, gan brīvdabā. Tas ir tas, kas tas nejāc tagad. Tā ir izrāde, tas ir mākslas, tā ir no acīs lietas. Tas nav. Sādāties cilvēčos, tas nav pieķēts. Andrei. Jā, es domāju, mēģis ir skaidrs atbalstams, un es neuztraucos par policistiem, šeit ir tiešām tad var atklāciju, bet ir cita problēma, par kuru man gribētu skaidru atbildi tad sedmīt. Savulaik mēs grozījām likumu un runājām par simboliku, un ar simboliku ir plus mīnus ir skaidrs, kāda tā simbolika ir domāta. Ja tagad mēs runājam par uniformu, tad šeit tāda skaidrības nav, jo prīcis ir par vairākās zemes, uniformas izskatās prīdzīgi. Un tad, ko mēs darīsim, ja, piemēram, es neizdu kāda, piemēram, uniforma Kubā vai, teiksim, tur Zimbabve vai kāda cita zemē. Viņam būs uniforma, viņam nebūs tur sarkana zvaigzne, kāda bija PSRS karavīra. Bet, nu, ja viņš 9. maijā, piemēram, būs kāda pasākuma, būs Ziemas asociācijas. Kā mēs rīkosimies, tad, ja viņš skaidros, ka nē, tas nav PSRS, tas nav Vācijas, tas ir vienkārši, nu, līdzīgs. Es sapratu, šeit rakstīts stilizēts veids, jā, un tad, jautājums, ja mēs runājam par zvaigzni vai par kādu citu simbolu, jā, varbūt tur citādāk uzziemēts, jā, mēs saprotam, tā ir stilizēta zvaigzne. Bet ko nozīmē stilizēta forma, uniformā? Un te tieši par, ne par policistu kvalifikāciju jautājums, bet es tieši redzu atšķirības starp uniformu un simbolu. Labi, jūdien. Un tad varbūt jūs varat man tādu pasmūnu manu kolēģi pastāstīt, kā mēs rīkosimies. Es domāju, ka Šņorskungs, var mēģināt atbildēt, bet varbūt pirms Šņorskungs saka priekšā vārdus valsts policijai, varbūt valsts policija varētu mēģināt, kā jūs, teiksim, ir šāds likums pieņems, kā jūs rīkotos, vai jūs spētu atšķirt, es nezinu, Kuba Libre pudevu no pieņemsim šīs nacistiskās svastikas simboliem. Labdien, Mārī Dzemā, valsts policija. Attiecībā uz šiem formastērpiem būs tā būs praksa, kas būs jāveido.
jo pie mums ļoti daudz ierodas no citām valstīm karavīri un viņi ir dažādās formās. Viņiem ir šī atšķirības zīme, bet ja viņu noņem nost, un viņa nav neliecina par konkrētu valsti, tad tajā brīdī, ja viņš atradīsies šajā pasākumā, nu, mēs nevarēsim uzreiz pateikt, viņš ir stilizēts, viņš ir ieradies uz pasākumu ar šo te formastāru, kas ir pārkāpums, vai viņš ir vienkārši ieradies, nu, citu mērķu vadīts. To, ko mēs dabūsim darīt, tas ir uzsākt administratīvā pārkāpuma procesu un procesu ietvaros skaidrot visas apstākļus. Respektīvi arī makšķernieki var sanākt problēmas. Vārķi, jo tie formastāri tiešām ir ļoti dažādi. Un tagad, ko mēs redzam, kas brauc šeit uz Latviju, viņi tiešām ir, nu, ir grūti arī parādēs. Ja jūs redzat, nu, viņi ir dažādi, tas ir svētku parādes formastāris, viņi varēs atšķirt. Bet tas, kas ir ikdienas, nu, mums jau savā sistēmā viņi ir dažādi šeit formastāri, nu, ja no citām valstīm vēl būs. Šņoskums Andrejs, tad var. Jā, tad pirmais, pēc būtības to problēmu, ko šeit minēja Judīna kungs, šie mani grozījumi palīdz risināt. Kāpēc? Tāpēc, ka pašreiz tur ierodās tie militārie pensionāri Krievijas, kuriem, kuri ir formās, ja, un kuri, kuriem ir kokardē sarkans zvaigznes sirps un āmurs. Pēc likuma esošās redakcijas viņi jau tagad būtu, nu, kā saka, no turienes jāizvada, ja. Bet tas netiek darīts, jo, nu, forma un kaut kāda tāda, teiksim, divdomīga situācija un tā tālāk. Šis palīdzētu to risināt, tas ir viens. Un otrs formas arī tāpēc, ka ir situācijas citreiz, piemēram, nu, es zinu, ar nacistu formām tā ir, ja. Teiksim, SS formas ir dažas, kur nav nemaz virsū SS zīme, kas šeit ir rakstīta, ja. Himmleram, piemēram, nebija SS zīme virsū, ja. Un tāpat arī padomu formas ir varbūt dažādas, ja. Viņas varbūt, kas, kur tieši tas sirps un āmurs, sarkanā zvaigznē, kā šeit minēts, iepriekšējā redakcijā nav, ja. Un līdz ar to pašreiz ir iespēja apiet to būtību, ja. Tātad, nu, ignorēt To aizliegumu, kas ir pašreiz, ja, lai neaizvainotu totalitāro režīmu upurus. Tagad to pavisam viegli var apiet. Ja, un šis teiksim, padara to stingrāk. Skaidrs, tā jau nekāds? Jā, es tad varbūt tādā saistībā ar Mūrnieks kundzes teikto, ka mēs... Tā saistībā ar Mūrnieks kundzes teikto, ka mēs runājam par konceptu otrās lasības. Tas nav pirmā lasījuma projekts, ka mēs tagad runājam vispār iepārniem. Mums tieši tad jādomā par redakciju. Un es negribu teikt, ka man ir kategoriski pret. Jā, es tieši domāju, kā labāk izspēt, jo mērķis ir pārējais. Jā, tad, bet vienkārši tā padomēt varbūt var rīkoties citādāk. Mums, piemēram, likuma rakstīts, ka tie dalībnieki nedrīkst slēpt savu seju zem maskas. Un mēs varam vienkārši aizliegt cilvēkam būt vienalga kāda uniforma. Vienkārši. Ja tu esi aizgāju atnācis uz piketu vai uz sapulsi, kāpēc tu esi uniformā? Civilē. Vienkārši nedrīkst piedalīties cilvēku. Nu, teiksim tā, ka pēc analoģijas turpinot to uzskaitījumu, ka armās, ka nedrīkst daigāt, nedrīkst lēt seju. Vienkārši, tas ir tāds pasākums, kur cilvēks ar atklātu seju atnāca un pauž savas domas, savu politisku gribu un tā tālāk, teiksim, ko viņš tur dara, ko viņš aicina. Bet arī uniforma varbūt nav piemēram. Bet tas ir tā kā alternatīva. Man nav iebildumu arī pret risinājumu, kas ir piedāvs. Man vairāk šaubas par praktisko izpildību. Bet es piedāvāju padomāt par plašāku. Tad vēl arī treniņu kostīmas pildi klāt. Treniņu kostīmas neatiecas, bet tieši uniforma, kas militāra... Juridiskais birojas lūdzu. Manuprāt, šeit tomēr tas jau būs pārāk liels personas tiesību ierobežojums. Un ar uniformu mēs arī varam saprast, ugunsdzēsēja arī būtīs uniforma. Pa kādām. Manuprāt, šis ir maksimālais iespējamais risinājums, ko var pamatot satversmes tiesā. Es gribu tikai vienu piebildi. Man ir simpātisks arī Judina kunga piedāvātais virziens. Es saprotu, ka mums ir par katru vārdu un par katru vārdu salikumu ļoti objektu jādomā. Mēs nevarētu arī pielīdzināt okupācijas režīmu formas tērpus vienkāršiem formas tērpiem, kas ir neatkarīgā valstī. Es negribētu šo pielīdzinājumu. Manuprāt, arī tas nebūtu samērīgi, bet arī no idejas kā viedokļa, kas ir neatvēsmāta. Jā, uz stādies priekšā.
Ulbis Rudziņš, Tieslietu ministrija. Es šeit gribēju izteikt atbalstu Šnores kungam un mazliet precizēt, tā teiktu, valsts policijas teikto un arī jūsu par makšķernīgi. Jāņem vērā, ka fašistiskā Vācija beidza pastāvēt 1945. Gadā. PSRS beidza pastāvēt 1990. Gadā. Līdz ar to mūsdienu formas tērpi, kas ir ar ciemu kvadrātiņiem vai tamlīdzīgi, vai tās makšķernieku veikalā pirktās formas, viņas nekādā gadījumā nebūtu saistāmas, klasificējumas kā fašistiskās Vācijas vai PSRS formas. Līdz ar to, tā teikt, šīs bažas, manuprāt, nebūtu pamatotas. Redzēt, labi. Nu, tad ko, deputāti? Jums jābalsoju. Kāds vēl gribēja kaut kur jāplūst? Vīdīgi, vēl apelsētu asociāciju. Gribēju uzdot Šņūras kungam jautājumu, jo tik tiešām mēs būtu gadījumi, it sevišķi tas arī sāpīgāk ir uz piketiem, sapulciem, nielu gājieniem, jo kas pasākums, kas pēc savas būtības ir kaut kāda ideja demonstrēšana un paušana. Tātad, tāpēc arī šim simboliem ir nozīme, un arī šajā gadījumā, tieksim, tiem, kur mēs nevēlamies redzēt, vai tāds idejas, lai netika pausts, rādīts un populizēts. Ja? Priekšlikums ir saprotams, bet jautājums ir no likuma piemērotoja puses kāds. Ja mēs runājam par formu stērpu, tā skaitā stilizēt, tā būs viena problēma, par ko jau deputāti runāja, tieksim, identificēt, cik viņš tālāk stilizēts un vai tas tiešām ir stilizēts, ja viņam tagad kaut kādi elementi ir noņemti. Ja? Bet ir jautājums arī par kādu atsevišķu elementu. Ja cilvēks uzvilks tikai, pieņemsim, to esesiešu cepuri, bet pārējā tērpā būs savādākā, nebūs formu stērps. Vai, un piedalīsies šajā, vai mēs varēsim traktēt, viņš pateiks, es neesmu, un ir sevišķi varbūt kaut kāda noteikta grupējuma, kuri varēs izmantot arī kvalificētu juristu palīdzību, lai policists padarītu pa muļķiem vienkārši vinnēt un pēc tam vēl pieprasīt kompensācijas. Tā kā šajā gadījumā nu, nebūtu labi arī tos darbinieks nolīdami pilnīgas idejas, un varbūt tiešām vajag precizēt, jo šobrīd tā, nu, tas formulējums, kas šeit ir ielikts, ir ārkārtīgi plašs, un pirmoreiz izlasot varētu domāt, ka tas vispār ir uz jebkuru bruņoto spēku, tā skaitā Latvijas, Amerikas, ja tas ir tikai kontekstā, ja tad prasītu šo valstu pieminēt, jo PSRS Vācijas. Nē, ir latviski, es vēlreiz saku, bet lai būtu maksimāli precīzi, ka tas attiec tieši uz šīm te divām Man šeit nav jautājums par elementiem. Manuprāt, jūs savus kolēģus pavadājumu novērtējat, ziniet. Jūs mēģināt pateikt, ka policists nespējas atšķirt, jo, redziet, viņam nav instrukcijas. Nē, ne par to, kā mēs tos... Instrukcijas ar savu prātu, savu sapratu, veselo saprātu, viņš saprot, vai šis cilvēks ir pārkāpis vai nav pārkāpis attiecīgo noteikumu par šīs simbolikas, teiksim, valkāšanu, lietošanu. Par simboliku šobrīd jautājumu nav, jautājums ir konkrēti, ja forma starp atsevišķi elementi, ja būtu vēlams to arī tos, Es domāju, šeit nav pamata uztraukties, nu, skaidrs, ka ja būs piemēram tā cepura, nu, nav vajadzība, lai būtu pilnīgi tā pilns komplekts autentiski, zamoki nav pareizi, visu labi zamoki. Tā nebūs. Un ja cilvēks staigā ar to cepuri, viņš pauž attieks, un tad es domāju, būs pietiekami skaidrs. Bet, protams, ja viņam kabata ir tur kāda poga, teiksim, no tā uzvalka, ja tās uniformas, tā nav problēma, tur pogu neviens neredz, ja viņš tur piemēram, tur rokā, Es domāju, praksa tik galā, jā, un tā šeit es nedomāju, ka ir jāuztācās, un es tieši domāju, varam nobalsot un pieņemt lēmumu. Kučins kungs? Nu, tad arī jautājums par to, ar šķiet, ir trenči apkārt ar ordeņiem un zīmēm, un 109. Maijā jau reāli, jau viņi ir ļoti daudz, vai tas ir vai nav, nu, tiesībā jau ir visties, un tas jautājums, Nē, nu, tieši tā, nu, par to pat jau ir runa. Nacistu armijas formas mēs, protams, te no tām viens nestaigāja. Mēs nezinu, es vismaz nezinu, kāds staigā, bet ar padomi staigā, ja, un nu, tas kaut kā tā ir iegājies, kas ir, nu, pilnīgi nav pareizi, bet, nu, tieši tā, ka bija tie frenči un armijas formas, un tas viss. Tu ir simtiem cilvēki, tas tūkstošiem.
Dagmar Betlega. Jā, tas bija man ir pētījums 16. marts un 9. maijs. Esam bijusi abos pasākumos un vienmēr brīnījusies, cik mūsu valsts ir vāja, lai aizsargātu 16. marta pasākumu, kad ir vajadzīga dzelzs sēta un policijas kordons. Un, teiksim, pretējā viedokļa puse stāv ar nacistiskiem simboliem. Un pētījums arī par 9. maiju. Un es redzu, cik liela ir klātbūtne ar vecās padomu simbolikas svētku svinēšanā. Un manā pētījumā šī sieviete, kas ir Rīgas atbrīvotāji, bija pirmā neizpratne, kā tad tā latvieši, jūs visu laiku mums pateicāties par atbrīvošanu, un tagad pēkšņi mēs esam okupanti. Un tad es dzirdēju vienu leģendu, ko es nezinu, jo es nebiju šajā mājā, bet ka Vairbīts Freibergs laikā, un viņi tā tieši tā arī teica, Vaira mums aizliec nesāk korteņus, bet neviens tāpat mūsu ciet neņēma. Un tāpēc mans jautājums ir, mēs varam pieņemt, tas ir noteikti atbalstām, jo valstī ir jākontrolē, tā ir faktiski vārdarbība, kas turpinās tādā veidā. Valstī viņi ir jākontrolē, bet jautājums ir, mēs pieņemsim to kā normu arī trešā lasījumā, kā policija to praktizēs. Vai arī, tā teikt, izliksies, ka viss ir kārtībā un lai tie vecie cilvēki, kas ir karojuši, lai viņi nostaigā savās formās. Man ir tāds jautājums. Ja drīkst, tas mazu komentāru, tas vienmēr ir jautājums. Un ir situācijas, kad ir liels pārkāpējs skaits, visus nav iespējams izvodīt. Un arī sabiedrība vēršas ar materiāliem, kur ir fotografēti, filmēti, un tieši arī var kaut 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 pierādījumi. Ir iespējams sākt veidot praksi. Un tas arī aptur arī pārējo sabiedrības daļu, kas potenciāli vēlētos pārkāpt likumu un tālākas vērtības. Tikko kā sākt veidot, man arī ir likums par mums. Es labāk pastāstīt, kas nozīmē sākt veidot praksi. Tā, Liepiņas kundze, Jūdīna kundze, Šumas kundze. Un mēs vēlētu dzirdēt uz balsošanu. Plānāt šos te ieviest pirms šī gada 9. maija. Cerplāns? Nē, tu rakstīsi, ka tas ir saistīts ar administratīvo procesa likumu, tas 20. Gads, 1. Janvārs. Necerēt. Nē, nu, man viņi šeit likuma grozījumi bija gatavi jau 12. Saimā, bet šis likums nebija vaļā, un es viņus iesniedzu tikai tad, ka viņš ir vaļā. Tas ir saistīts ar citu likumu, kas būs Jūdīgums. Svarīgs jautājums, bet es strādāju ar likuma projektu, kad viņi bija vaļā, un kad mēs runājam par simboli, un man vairāk kārt bija jāatbild uz jautājumu, vairāk mēs gribam represent tos veterānus, tos cilvēkus, kas kāroja, vai tiešām mēs gribam tur atņemt viņu medaļas, jā, vai kaut nost, un tad, un līdz šim es gribu teikt, mēs visu laiku skaidrojam, ka mums nav nekādu pretenziju pret cilvēku, kur, nu, vēsturisku apstākļu dēļ ir kāroja, un viņam ir, protams, nu, tā ir viņa vēsture, un tad nav stāsts par viņiem. Un, nu, līdz šim es nezinu, kā tagad tālāk turpmāk būs, bet līdz šim tad represija pret veterāniem, nu, nav bijuši, bet ir stāsts par citiem cilvēkiem. Cilvēki, kuram nepiedalījies attiecīgos pasākumus, kuram nav nekādu tiesības tām medaļām, bet kuri izmanto šo simboliku, lai kaut ko propagandētu. Un kad mēs redzam, piemēram, 25 gadu vecu cilvēku ar medaļām, nu skaidrs, ka viņam nav nekāds sakars. Un tad man arī varbūt gribētu dzirdēt arī varbūt citu kolēģu viedokli, kā mēs turpmāk dzīvosim. Jo, manuprāt, nu, veterāni tas ir viens stāsts, vai nu tie cilvēki dalībnieki, jā, un tad... Un šeit es domāju, ka mums nevajadzētu represīvi rīkoties pret viņiem, respektēsim, tad, jo viņi nelaimīgi cilvēki, ka viņi tiešām tad kārēja viena fronte vai cita fronte, kāda armija, bet pret tiem cilvēkiem, kuri izmanto bez nekādiem tiesībiem tādu simboliku, nu, viņi būs jārēķinās, ka būs atbildība. Tā ir mana interpretācija, un līdz šim tā mēs arī tulkojam. Vai kolēģi atbalsta tādu viedokli, vai mēs gribam tagad pagriezt kaut kā citādā. Un arī mašīnas ar uzrakstu uz Berlīnu. Vai uz Vāru, vai uz Varšavu, vai visādi. Šņauskaugs jūs nevēlētu. Jā, es gribēju teikt, tātad, nu, šis likums, tie grozījumi, viņi vērst nākotnē. Jā, ar domu, ka tātad veterāni jau tagad ir ļoti maz. Jā, nu, ja mēs pareiķinām, viņiem jābūt 90 gadi un vairāk, ja viņi ir ļoti maz. Tajā pašā laikā mēs redzam, ka tie cilvēki, kas tur iet, ir arī ar tiem ordiņiem un tālāk. Ja. Tas paliek arvien vairāk. Ja. Un viņi
tas kodols, nu būsim atklāti, tas kodols ir Krievijas militāri pensionā, kur te palika 22 tūkstoši. Ja? Un tie jau arī ir tie, kas liekas ir kā veterāni. Un pavisam nesen, es arī lasīju Krievu presē, ka bija tātad daļa no šiem Krievijas militāriem pensionāriem, ja, kuri nekvalificējās šim te veterānu statusam, jo viņa darbība ir bijusi 40. Gadu beigās. Ja. Un tad viņi ir snieguši, teiksim, lai varētu nokārtot šo te Krievijas pusē. Un kā veterānu pierādījums ir kalpojis cīņa ar nacionāliem partizāniem. Ja. Un tas ir arī devis šo statusu daudziem. Ja. Tātad vēl 40. Un 50. Gadi, ja, tie ir kvalificējušies veterāniem. Es domāju, nu, tas ir, nu, tas nav pieļaujami. Ja? Ja cilvēki, kas ir cīnījušies ar nacionālajiem partizāniem, iegūši veterānu statusu, ja, un tagad lepojās ar šo visu savām medaļām par šo, un iet tajā formā, kurā šie nu, partizāni tikai... Ne, es vēlēju par ākli, viss ir skaidrs deputātiem, jums būtu no saskaņas, kā pārstāvju būtu ko teikt. Nav ko teikt. Tad es gribētu balsošanas režīmi, ja tā var teikt. Ja lūdzu. Tad pirmais priekšlikums mums ir deputāts Šņūrs kungs. Kas ir par? Gandrīz visi. Kas ir pret? Kas atturās? Viens. Jūs pieteiksējāt, ja? 7 par, atturās 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 par, atturās 1. Otrais priekšlikums, un otrais priekšlikums, bet tas šņos priekšlikums. Kurš ir par? Tieši tāpatās 7 par. Kurš ir pret? Neviens. Kurš atturās? Viens. Jā, tad tas tā kā arī būtu. Vēl ir jāņem vērā arī tas, ka šajās formās un arī stilizētajošajos tādos apmetņos un sarkanās zvaigznēs staigā arī jaunieši. Ja? Mēs redzam, ka tur ir ļoti daudz jaunu cilvēku un faktiski tas ir tāds tā kā, nu teiksim, kaut kāda alternatīva šīm te Georga lentītēm. Ja? Ir tās Georga lentītes, kas ir nu, ļoti jauns ievedums, ja tas ir Burtis Putina laika radīta lieta. Un otrs ir šīs te stilizētās PSRS armijas formas. Ja? Tā ir tāda tā kā, nu, teiksim, demonstratīva savas attieksmes paušana. Ja? Tātad šī zeme ir bijusi okupēta, ja? Šīs ir okupācijas karaspēks. Un es lepojos, ja? Kad es esmu piederīgs tātad, šai te grupai. Nu, tas ir tā ir klāja necīņas izrādīšana pret latviešiem, es uzskatu. Un tāpēc tas ir pašcieņas jautājums, faktiski, lai šādu lietu neatkarīgā valsts izbēgtu.